Runā, ka viss skaistais notiekoties tikai Rīgā. Nav gluži taisnība. Arī Rīgas iela Valmierā tagad būs vien nāvīgi skaista vieta. Jo kopš pagājušā gada pilnsabiedrība LC un B, ja vienkāršākā valodā runājot Limbažu ceļu un Bindas, veic kapitālu Rīgas ielas Valmierā rekonstrukciju. Es teiktu, pat īstenībā vairāk tiek mainīts arī lielāko tiesu zem ceļa un blakus esošās komunikācijas. Vienāt sakot, visai sarežģīts uzdevums, ja ņem vērā, ka pilsētā dzīve uz pusotru gadu apturēt netiek. Rīgas iela Valmierā tika iesākta pagājušā gada pavasarī. Līgums tika noslēgts marta beigās un izpildes termiņš mums ir līdz šā gada 1. Septembrī. Tagad, es domāju, cilvēki būs apmierināti, gan pilsētas viesi, gan valmierieši, jo kustība ir veikla, iela ir, kā saka, gluda. Es domāju, it īpaši būs pateicīgi tie valmierieši, kas lieto velospēdes, ir gājējumi veloceliņi abās ielas pusēs. Šajā projektā ļoti daudz pasūtītājs, tātad Valmieras pilsētas pašvaldība ir piedāvājis pie tā, lai tik tiešām tiktu uzsvars likts arī uz attieksmes drošību, gan uz gājēju drošību, gan velobraucēju. Un tieši tāpēc ir veidoti šī apļveida kustības, veidoti celiņi ar ērtu un plašu pārvietošanās iespēju gan velobraucējiem, gan gājējiem. Vai varam droši teikt, ka uzbūvēt šis objekts, izmantojot vietējos materiālus? Būtībā tā varam apgalvot, jo faktiski tātad ievestie materiāli, nu varbūt apakš uzņēmēji ražotie kabeļi un tādi tiešām ir iebūvētie, teiksim tā, ir ārzemju materiāli, bet tieši ceļu būvē izmantotie tie pamatā arī vietēji, nu ja neskaita tādas lietas kā bitumens, varbūt ģeotekstili, kas pie mums netiek ražot, bet pa lielām lietām grants, smilts, asfalts. Ir mūsu pašu tātad Latvijas ražojums, arī mūsu pašu asfaltbetona rūpnīca Valmierā pilnā mērā nodrošina šo objektu un īstenībā liels prieks, kad ar šo rūpnīcu var nodrošināt ļoti labu kvalitāti. Darbs ir darbs un plāni plāni, bet pastāv vēl tāda lieta kā kontrole, kvalitāte un garantijas. Kā to ir? Būvdarbus veica Limbažu ceļa speciālisti, ļoti augsti kvalificēti, atbilstoši certificēti. Tika pielietoti, pārbaudīti, certificēti materiāli, atbilstoši projekta prasībām. Tai pašā laikā arī uzraudzība beidza ļoti profesionāla firma, Jurevits un partneri, kas sekoja būtībā katram solim, reizēm pat varbūt arī tā kā drusciņa kavējot procedūras dēļ, bet faktiski izveidojas ļoti laba kopdarbība un arī par gala rezultātu patiesi jau mēs esam pārliecināti. Kvalitāte ir laba. Garantijas laiks šim objektam ir 5 gadi, godībā augsts garantijas laiks, bet man nav nekāda pamata šaubīties par to, ka būtu kaut kas atšķirīgi no tā, kas solīts. Jāsaka ar to, ka ja šis objekts noslēgsies 1. Septembrī, mūsu darbība Valmierā nepārtraucās. Protams, paliek asfaltbetona rūpnīca, bet tajā pašā laikā ir noslēgties konkurss un noslēgts līgums par nākamā nopietnā projekta stacijas ielas rekonstrukciju, kuru uzvarējis konkursa kārtībā ir tātad Sijā Binders un Limbažu ceļi strādās kā apakšu uzņēmējs, kas tika minēts gan konkursa piedāvājumā, gan arī ir jau saskaņots ar pasūtītāju. Atliek cerēt, ka tikpat skaisti, jauk un droši, kādi ir Rīgas iela Valmierā, tuvākā nākotnē Rīgā tāds būs viss, nu, ja ne viss, tad vismaz lielākā daļa ielu. Ceļu būs firma Binders, ielu rekonstrukcijas darbas veids ne tikai Valmierā. Cēsīs tiek kapitāli rekonstruēts divas ielas, Gaujas iela un Valmieras iela. Darbi tāpatās kā Valmierā ļoti nopietni tiek mainīts viss komunikācijas, pilnībā ielas segums. Tāpatās nopietni darbi Daugavpilī. Vairākās ielās tiek mainīts komunikācijas, apgaismojums, ūdens, kā arī ielas segums. Šie darbi gan Cēsīs, gan Daugavpilī vēl ir būvniecības stadijā. Nākamais ceļu būs firmas Binders objekts, ko šovasar apmeklējam, var teikt, tik pat kā ārzemēs.
uz Latvijas un Krievijas robežas Grebņevs robežu kontrolas punkts. Nopietna, plaša rekonstrukcija, kā jau saprotams, Bindere atbildība par ceļbūvas darbiem, par laukumu izbūvēm. Cik liela darba apjoma un kādiem spēkiem Binderes šeit piedalās? Nu, Binderes piedalās ar cik apjoma šeit ir, jūs zināt, tas 1,5 miljonu, tas tieši piedara kā Bindere, jā, ceļa darba. Un ar spēkam, nu, principā strādā divas brigādes. Būvē pilnīgi no jauna, jaunā vietā tos laukumus, vai viņi jau šeit bija iepriekš? Šeit puse vairāk bija, un ir vietas, kur jau būvē pa jaunu. Tieši vietas, tieši kā otrais tvērens, tur ir būvēts pa jaunu. Šeit platības Grebņevas kontrola punktā būtiski palielināsies. Tātad šeit tiek izbūvēti gan komunikācijas, gan elektrība. Nu, sakot, viss tiek veikts, pirms jūs nākat ar ceļu darbiem. Jā, vispirms mainies visi inženieru tikli, jā, kas paredzēts projekta izbūvēts pēc tam, tikai mēs varam pagarināt savas darbas. Un tieši izskatās objekta tā, kam, kur mēs varam, tur mēs būvējam, kur man netrauc inženieru tikli. Vai te ir kaut kādas īpatnības, kādi purvi, vai kaut kādas smagas grunts, kaut kādas, nu teiksim, inženiertehniskas problēmas, vai šeit jārisina? Jā, šeit bija tāda problēma, ka bija paredzēts kudra, jā, tieši tur otrā tvērenē, kur nebija pieredzama visa tā projekta no paša sākuma. Nu, šīti jautājumi bija risināts, un tagad visi izmainies projektā, un kudra bija, principā, darbi ir izpildēti. Cik tālu ir līdz finišam, un kad šeit uz šiem laukumiem mēs jau redzēsim jau asfalta klājumus? Nu, asfalta klājums ir plānāts, principā, 9. augusta jau, nu, sākums no Škemba, un uzreiz, kur posmiņa, kur var, mēs sāksim likt asfaltu apakškārtu. Un objekts tiek nodot? Nodot mūsu termiņi ir 10. decembrī. Šis objekts ir svarīgs ne tikai tautsaimnieciski, lai nebūtu rindas, lai būtu veiklāka satiksme abos virzienos ar Krieviju. Viņš tāds nozīmīgs, teikt, arī politiski Eiropas Savienības galējā robeža vai kaut kāda augstāka atbildības sajūta šeit strādot. Ir jūtas, kā liela ir atbildība. Tā nekā nu, parastas objektas, jā. Milzīgas pārmaiņas ceļbūvas firmas Binderes veiktajā objektā Daugavpilī transporta mezglā, kur vairāk pārvadi, tuneļi un satiksmes organizācijas vietas. Fedotov kungs, nu negaidījām, ka jūs mēnešu laikā būsiet tik milzīgi tālu tikuši. Mēs jau te regulāri esam bijuši, bet nu, šoreiz izmaiņas, kā saka, revolucionāras. Galvenais, kas mums ir šajā laikā padarīts, ir faktiski pabeigts dzelzceļa braucamais ceļš. Tas ir ārpus Daugavpils starp Rēzeknes un Lietuvas virzieniem, ko arī tuvākā laikā mēs grasamies nodot Latvijas dzelzceļam. Un tad varēs atbrīvot kustību par šo te dzelzceļu, vai varētu veikt dzelzceļa pārvedu numuru 1 būvu intensīvāk. Jo pagaidām dzelzceļnieki traucē mums, mēs traucējam viņiem un īsti labs darbs nesanāk ne vieniem, ne otriem. Nu, es gan teikšu, ka faktiski ir pabeigts unikālā lokveida tilta karkas būve un izskatās, ka tuvākā nākotnē šeit varētu pat nākt jau betons visu. Augusta beigās plānots ir iebetonēt šo te tieši arku un šos te statņus. Kā arī pievadceļiem tiek vilktas šķembas uz doto brīdi un man liekas, ka tajā brīdī, ka skatītāji šo sižetu redzēs gaisā, šeit jau liks arī asfaltu. Jā, tieši tā. Un vēl līdz 1. septembrim mums plānots ir atklāta satiksme jau pa daļai rekonstruēto Vidzemes ielu, kas pagaidām vēl ir tikai smiltī un šķembās. Un šeit no akāli nevajadzētu kautrēties un paziņot, kad Višķu ielas aplis jau funkcionē jau vairākas nedēļas, jau ir nodotas satiksme ar visu asfaltu. Tātad pakāpeniski šis objekts tiek nodots un, kā saka, netiek turēts azotē. Nē, noteikti. Nē. Mēs iedzīvotājiem vai mazāk neērtības sagādāt, protams, nodrošināsim kustību un tuvākā laikā arī iedzīvotājiem tiem, kam paredzēts, mainīsim logus par stiklu paketēm, lai viņiem būtu klusāk šie trokšņi un vibrācijas. Augusta beigās ir arī plānots atklāt kustību pa dzelzceļa pārvadu numur 2, pilnā platumā ar 4 sliedēm. Un tas mums ko atrisina?
atrisina arī dzelzceļam būs vieglāk nodrošināt kustību uz dzelzceļa staciju Daugavpils. Un kad Daugavpils iedzīvotāji reāli var rēķināties ar šīta transporta mezgla nodošanu eksploatācijā? Tas varētu būt nākošā gada augusts, augusts vidus, septembrs.